Re, viss ēters ir te! Pēc Latvijas televīzijas paziņojuma par to, ka 2021. Gada Eirovīzijas dziesmu konkursā Rotterdamā, Nīderlandē Latviju pārstāvēs Samanta Tīna, mūziķi saviem klausītājiem un atbalstītājiem piedāvā savu jaunāko singlu un videoklipu I Got The Power. Un Samanta Tīna šajā mirklī mums pievienojusies uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt visiem! Ar kādām skaistām ziņām jūs iesākat šo dienu? Protams, mums arī prieks tevi ir redzēt, un, protams, kad ir skaistas ziņas. Nu jau vairāk kā nedēļa pagājusi, kad uzzinājām, nākamgad Eirovīzijā Latviju pārstāvēsi tu. Padalies arī ar mums savās sajūtās par šo faktu. Nu, es esmu ārkārtīgi priecīga, un kā jau es minēju televīzijas raidījumā, kad paziņošos, brīnišķīgos jaunumus, es teicu, ka tas ir ārkārtīgi skaists notikums, un es tiešām ieguvu tādus kā atkal spārnus, un varēšu veselu gadu gatavoties Eirovīzijai, un mazliet arī pabūt kopā ar šo sapni un priecāties, bet, nu, kā tāpatās atslāt nevar, jo daudz laika tāpatās nav. Jā, nu skaidrs, ka vajadzēs jaunu dziesmu, vai tu esi jau sākusi domāt par to formu, kas, ko, kā, kurā brīdī tā iedvesma atnāks, vai kaut ko jau savā galvā esi sākusi rozīties pie tā, lai tā dziesma tiešām taptu? Šobrīd pagaidām ideju nav, jo mēs vēl tā kā gaidām, kādi būs šie jaunie noteikumi, jo es domāju, ka visiem Latvijā tas būs kaut kāds jaunums arī televīzijas skatītājiem, kāds būs šis jaunais atlases formāts, kad izpildītājs jau ir zināms, bet būs jāpiemeklē dziesmu, vai tas būs producenti, dziesmas producenti, dziesmu konkurss, vai pie tā strādās vesela viena liela komanda ar Latvijas labākajiem mūziķiem, producentiem un songwriteriem, kas izstrādātu vienu perfektu numuru. Es arī vēl nezinu, kā tas notiks, bet nu, es ļoti, ļoti gaidu to, un lai varētu ķerties vērsim pie ragiem un kārtīgi pienācīgi sagatavotos. Nu, tad jau noteikti mēs arī uzzināsim, ka tu ķersies vērsim pie ragiem, bet par jauno dziesmu I Got The Power. Kāds ir tās dziesmas vēstījums? Dziesma I Got The Power. Es turpinu savu tēmu par mums skaistā dzimu pārstāvju par sievietēm. Un šī dziesma, es iestājos pret sieviešu stereotipiem, jo mums šobrīd sabiedrība ļoti uzliek tādas kā rāmjas, kas ir skaisti un kādam ir jābūt skaisti. Proti, tie ir visi sociāli mediji, piemēram Instagram, kur izvietotas ļoti skaistas ar Photoshopu pārveidotas, pielīdzinātas bildes, kādām tā vajadzētu būt. Un tas izmā pauž tādu kā nepareizu priekšstatu par to, kam ir jābūt skaisti un vēl jau vairāk. Jaunā paudze to skatās un ir kaut kādos ieslīgs kompleksos par to, ka viņi tādi nav, bet līdz galam jau nesaprot, ka arī tā ir Photoshopā uztaisītā tā bilde, viņa nav reāla. Jo papētot pētījums vispār, es ieraugu to, ka 70% sieviešu vispār, viņas neuzskata sevi par skaistām un tikai 4% sieviešu atzīst sevi par skaistām. Tad, tie 70% sevi nepieņem līdz galam, un tāpēc šī dziesma I Got The Power, ar kuru es gribu vērst sievietes, nemeklēt kaut kādus etalonus, mākslīgi radītos Photoshopos, bet vienkārši pieņemt sevi un mīlēt sevi tāds, kāds mēs esam, un nav tādu skaistumu etalonu, jo būsim reāli, jo tas, kā tu izskaties, vispār nav saistīts, tas, kā, vai tu jūties skaisti, nav saistīts ar to, kā tu izskaties. Tas ir tā, kā mēs sev pieņemam, un nav tādi lielāks, mazāks vai kilogrami, cik ir skaisti, un cik šmauks viduklis ir skaisti, un cik nav skaisti, mums ir jāmāk sev piemēst visam skaistam, tāpēc klipām ne. Šīs divas dārgās dāmas, kuras pilnīgi pārstāvšos dažādos stereotipus par skaistumu grupām. Un viņas abas sevi mīlas un pieņem. Un man ir liels prieks par to, un tāpēc es arī aicinu daudz vairāk sievietes sevi pieņemt un iemīlēt. Jo, manuprāt, tā ir tāda, kā es jau minēju, tāda kā ļoti liela revolūcija pateikt, ka es esmu tāda, un man nav jākļūst savādākai. Līdz ar to man arī tādi divi jautājumi vienā. Viens no tiem, kas tev bija tas pagrieziena punkts, kas lika iesākt un jau arī turpināt šo tēmu? Un kam vispār jāsaka paldies gan šīs tēmas pacelšanā, gan šīs konkrētās dziesmas un video tapšanā?
Nu, visi arī zina, ka jau ir pagājuši apaļi 10 gadi kopš manas uzvaras Okarts akadēmijā, un es domāju, ka visi arī atcerās, ka es arī biju apaļa meitene ar milzīgi garām skropstām un ļoti tādu skaļu ārienu. Un arī es par to esmu ļoti daudz gan komentārus, gan, teiksim, tādus apsaucienus dzirdējis par to, kā es izskatos. Un es zinu, kas tas ir, bet es sevi pieņēmu un gāju tālāk. Un es skatu, nav jākautvies par to, kā mēs esam, jo mums ir jābūt dažādiem un mums sevi ir jāmīl tā, kā mēs esam. Kas tālāk? Kādi radošie plāni šajā gadā kopumā varbūt ieskicē? Vai visi spēki uz Eirovīziju? Nu, tas būs noteikti lielākais tāds atskaites punkts, uz ko es gatavojos un uz ko es gribu sagatavoties nu tā, kad bez jau kāda stresa, jā, jo tomēr ir pietiekoši ilgs laiks, lai to stresu novadītu, bet nu, gaidam šīs, teiksim, visus ierobežojumus, lai būtu atcelti. Un tad jau sāksim rosīties, darboties, bet nu, mūzikā jādarbojas, varbūt līdz tam Eirovīzijas laikam iznāks tāds ilgi gaidītais un Eiropā jau prasītais. O, tāds mans otrais albums, kurš nu, pēc pirmā 2013. Gadā debijas albumu, varbūt, kad arī uz to es varētu sākt lēnām iet. Labi, paldies, sakām tev par šī rīta sarunu, protams, vēlam visus sapņus un mērķus tiešām arī piepildīt un paklausamies dziesmu. Was proud of who I am. I walked the streets through the crowd like a goddess. I'm sure that I should live my life as I like it. Fuck all your stereotypes. Every woman is a fashion model. I love that face I see in the mirror. No lies, no fakes. Think of something bigger. I decide what is right. My rules, my life. Baby, if you with me, say ball.